Skaidrs, ka arī krīzes laikos cilvēkiem ir vajadzīgas jaunas mēbeles. Tomēr laba kvalitāte par pieņemamu cenu, tas patiesībā nebūtu nav tik vienkāršs uzdevums un pārasti nozīmē milzīgu laika tērēšanu. Un arī saprast reālās izmaksas patiesībā nemaz nav tik viegli, jo tās ir atkarīgas no dažādiem mainīgiem faktoriem. Tieši tāpēc ir uzņēmumi, kas operatīvi reaģē uz pircēju vajadzībām un piedāvā jaunus risinājumus. Iepriekšējos raidījumos jau iepazināmies ar Latvijas mēbeļu ražotāju ģimenes uzņēmumu Skābārdis. 15 gadu laikā uzkrātā pieredze mēbeļu ražošanā tam palīdzējusi līdz sīkākajai detaļai izprast klientu vēlmes un radīt jaunus pakalpojumu veidus. Ar ko sākt mēbeļu pasūtīšanu? Protams, ar ideju, jo kā gan citādi dizainers zinās, ko īsti jums vajag. Vislabāk savu ideju kaut aptuveni uzlikt uz papīra un ar to doties uz Skābārdis veikalu Zvaigžņu ielā, kur profesionāļi to apstrādās un piedāvās jums gala variantu. Tomēr ir nemazums klientu, kuri nevēlas strādāt kopā ar dizaineru, bet izveidot savu virtuvi paši. Šim nolūkam Skābārdis ir izveidojis Latvijā vēl neredzētu principa moduļu katalogu 90+10, kurš pieejams uzņēmuma mājaslapā www.skābārdis.lv. Šeit tik viens var atlasīt sev nepieciešamās mēbeles un sakomplektēt tās, kā vien vēlas. Tāpat iespējams izvēlēties mēbeļu materiālus, virsmas un furnitūru. Pēc tam atliek vien izdarīt pasūtījumu, kurš tiks nodots uz ražotni, bet pēc mēneša klientam jau piegādās gatavu preci. Katalogs paredzēts gan pircējiem, gan citiem mēbeļu nozarē strādājošajiem un būs pieejams 4 valodās. Standarta moduļu kataloga nosaukums ir 90+10, un tas ir kāda iemesla pēc. Faktiski 90% darba ir izdarīti. Mēs esam jau šīs kastītes, šo skapīšu salikuši, un ja kāds ir pietiekami attapīgs, lai spētu konstatēt, vai viņam der šie skapīši, varbūt pat pats uzstādīt mājās, super, tā ir super ekonomija. Cilvēkam no virtuves paliks pāri neiztērēt 100, 200, varbūt 300 latu, un viņam būs tieši tāda pat virtuve, kā ja viņš pasauktu dizaineru un jā, bet tas maksātu samērā nedaudz, jo mums neviens nav gatavs maksāt par to darbu, ko faktiski bieži no dizaineru prasa. Tāpēc Skābārdis moduļu katalogā ir ievietotas cenas, iekļaujot nodokļus, jau pilnīgi samontētiem skapīšiem ar visu furnitūru. Uzņēmums piedāvā klientiem papildus arī dizaineru konsultācijas un mēbeļu uzstādīšanu, kas veido izmaksu atlikušos 10%. Taču tie, kas vēlas, var vienkārši saņemt gatavu skapīti un tālāk rīkoties ar to jau pēc saviem ieskatiem. Tā kā cenas skaidri un gaiši norādītas ikvienai precei katalogā, pircējs uzreiz varēs aprēķināt, cik gala rezultātā viss viņam izmaksās. Katalogs ir ļoti apjomīgs. Tur ir apmēram 280 virtuves standarta moduļu. Tiem visiem tiek piedāvāti dažādi izmēri, šaurs, plats, un tiem visiem tiek piedāvāts, sākot no bez fasādes, bet ar vienu veidu durtiņām, laminācs, vēl viens laminācs, MDF, MDF krāsots, finierēts, akrils. Tātad 9 veidu fasādes. Tas nozīmē, ka kopumā cilvēks var redzēt apmēram kaut kur 4000 cenas. Tas nozīmē, ka es cenu jau esmu nosaucis, un tā ir tā interesantākā lieta, ko ļoti daudzi baidās, ka cena nosauc pēc deguna. Es saku, nu jā, es jau atnākšu, jums tur tāds veikals, nezinu, kāda būs cena, bet es jau viņu esmu nosaucis, es viņu nemainīšu to cenu. Un šī cena ir gaužām konkurēt spējīga. Katalogs būtībā nozīmē, ka uzņēmums lielu daļu darba jau paveicis pircēja vietā, par to papildus neprasot nekādu samaksu. Daži peles klikšķi mājaslapā un virtuves iekārta jau nokomplektēta. Tā grūtība ir tajā, ka cilvēks viņš nezina, kas tā pa eņģi tāda, laba vai slikta, man teica, laba vadotnīca, kaut kādi divi dzelzīši, viņi tā strādā. Šitas, vai tas izstās pēc monstra, noteikti man par to paprasīs daudz naudas, un zin, kas par lietu, es nevaru paprasīt daudz naudas, man neviens nemaksā viņu. Man dod tikai tik tāda, kāda ir tirgus cena. Un tajā brīdī, nu, ko tad es darīju? Es paņēmu, saliku kopā standarta moduļos no cenu līdz beidzamajam piešmiedzu pats sevi un saliku, lai būtu laba prece, tātad laba furnitūra, labs materiāls, laba kvalitāte, labs, faktiski, servis pat pēc tam, saliku kopā ar, nu, ar to labo cenu, ko šobrīd grib cilvēks. Tas tad ir tas, nu, man tas galvenais uzdevums. Tas tad arī man saucās tie standarta moduļi. Ražotājs arī garantē, ka uz kvalitātes rēķina taupīts netiks. Problēma reku ir, pieņemsim, patērētājs. Viņam taču nav jāzīmē, šī ir laba eņģa vai slikta. Nu, kaut kāda ar bremzi. Un
Vienā brīdī, teiksim, viņš saņem preci mājās, viņš ir tik priecīgs, viņš aizmirst apstīties, ko viņam ir ielikuši. Un tāpēc mans uzdevums ir to klientu nepiečakarēt un ielikt tikai un vienīgi to labāko, kas ir. Jo cenu to, ko mēs esam noteikuši tirgu, mēs esam noteikuši tādu pietiekamu labu. Cena ir laba. Man ir jāliek labas preces iekšā.